Mīlestības dziesmu, savstarpēja sapratne, draudzīgums un stipra pleca sajūta. Tas ir Ugāju tautas nama dāmu vokālais ansamblis, kurš nu pat nosvinēja savu 30. Dzimšanas dienu. Tas, ka mēs esam kolektīvs, kas pastāv jau šos 30 gadus, es domāju, tas ir tas noteicošais, kas liek nākt, jo mēs visas esam tik ļoti saradušas, ka esam kā ģimene. Ansamblis ir tā vieta, kur es atnāku un atslēdzos no visa gadu. Es tagad biju pārtraukusi dziedāt, bet meitenes nāca un teica, lai es atgriežos, kad tas man ir vajadzīgs priekš manis. Un tiešām, jā, es saņēmos, atnācu atpakaļ un paldies Dievam, jo šeit es ienāku, tā kā durvis aizverās un liekas, ka, nu, tas ir šeit dziedi, ir tā labā sajūta, vieguma sajūta un visas uzstāšanās, viss, nu, tas tāds, tā, tas man tiešām patīk, manas sirdslieta, un man to patīk darīt, tāpēc arī šeit esmu. Un Sanita tiešām mums ir lieliska vadītāja. Patīk tas, ka Sanita ļoti daudz patī oranžēja dziesmas, mēs, jo komponisti jau neraksta jaunas dziesmas, ansambļiem, diemžēl, tas ir retums. Un Sanitiņa atrod kādu labu dziesmu, mums raksta tieši tā, katrai balstnieli mēs varam izpausties. Kopīgi pasākumi, koncerti, izbraucieni, uzstāšanās un viesu uzņemšana tepat Rūgājos, Allaž godam nesot sava dāmu kolektīva vārdu. Tas ir hobijs, tas ir mans pienākums, tāpat teiktu, sagaidot visus Rūgājos, kas bija prezidenti, vai ne? Mēs vienmēr dāmu ansamblis esam kā vizītkarte mums pa novadā. Viņas ir ļoti atbildīgas. Es saprotu, ir reālā ikdiena ir bērni, kas slimo, ir darbs, no kura nevar aizskriet projām. Bet ja arī kādreiz kāda dziedātāja nav bijusi, tad viņa vienmēr zvana. Tu man ierakstīsi to balsi, lai es varu pamācīties mājās. Tā ka tas ir tas, man liekas, kas vajadzētu būt visos kolektīvos. Pirmo ansambļa vadītāju tā dibinātāju Agitu Kukurāni, kura gādību par dāmām turēja teju 25 gadu garumā, dalībnieces vērtē kā ļoti prasīgu, korektu un atbildīgu cilvēku. Tie ir mani viena no labākajiem gadiem manā mūžā. Visfantastiskākās meitenes ir tik daudz laba bijis, kad es viņām varu novēlēt tikai tālāku lidojumu, un jauno vadītāju es atradu pati viņu uzrunāju. Man likās, ka jauno enerģiska vadītāja iedos arī ansamblim jaunu elpu, un viņai būs iespējas arī sevi pilnveidot un strādāt ar šīm lieliskajām meitenēm, kas ir manas dzīves zelta fonds. Tā ir mūsu jaunība, tās piecas dāmas, kas mēs dzirdam no pirmsākumiem. Un mūsu vadītāja Agita mums, var teikt, mācīja dziedāt, mācīja uzstāties. Un bija tāds mūsu etalons dziedāšanas, jo viņa arī pati rakstīja mūziku. Un mums ļoti mīļas viņas rakstītās dziesmas. Viena no Agitas Kukurānes dziesmām iekļaut arī mūzikas diskā Spuldzītes vējā, ko ansamblis nu pat izdevis dāvanā sev un Rūgājiešiem. Mēs ierakstījām tās pēdējās 10 mīļākās dziesmas, kas ir dāvana mums pašām, un mēs arī saviem draugiem to dāvinam. Un ļoti priecājamies par to, ka mums tas izdevās, jo pats par sevi ierakstīt disku. Mēs ikdienā nedziedām pie mikrofoniem, tas mums bija liels stress, protams, mikrofonu un ieraksts viss, bet mums tas izdevās, par to mēs arī priecājamies. Man tas ir sevis izpaušanas veids, jo lielus Kalngalus darbā es neesmu sasniegusi kaut kādas paliekušas vērtības, bet tas, kas notiek ansamblī, tiek vienmēr dokumentēts fotogrāfijās un dažādos bukletiņos, un tomēr tas paliks maniem bērniem, bērnu bērniem. Man ir paticis dziedāt vienmēr, pat skolā neejot, es jau dziedāju, un tad es domāju, ka tas ir tas, vienkārši patīk dziedāt, un tas arī viss. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.